Kaķītis, Gailītis un Lapsa. Lasa Indra Ozola. Mazā pirtiņā reiz dzīvoja Kaķītis un Gailītis. Viens gādāja, ka tie gaļa, ko ēst, otrs strādāja mājas darbus. Vienu dienu Kaķītis, kā jau pa laikam, bija izgājis medīt. Gailītis butkiņā vārīja kāpostiņus, gaidīdams mednieku pārnesam pavalgu. Te, kur gadījies, kur ne, kāds piegrabinājās pie durvīm. Gailītis mana, ka nav viss gaidītais, bet ir cits kāds. Prasa, kas tad tur īsti ir? Bet tā bijusi gudriniece Lapsiņa. Tā sākusi žēli un mīļi lūgties un gausties. Manu zelta radiņ, neesmu jau nekāds ienaidnieks. Salst kājiņas, salst rociņas, atver, ļauj sasildīties. Salst, ļoti salst. Kaķītis aiziedams allaž piesaka, lai es nevienu iekšā nelaižu. Nevaru ielaist. Bet viltniece mierā nelikusies. Un pratusi tā izlikties un izteikties, ka beidzot taču durvis tikušas atdarītas. Veikli tā nu šmaukusi iekšā, lēkājusi, sildījusies un mājinieku nez kā uztiekusi par gudru, žēlīgu, slavējama nama turētāju. Gailītim glaunais ciemiņš par vari iepaticies, tā, ka nemaz vairs nevarējis izprast, kādēļ Kaķītis tur uršekļa prātu pret svešiem, kas taču ir jo tīkami un bez mazākās vainas. Sasildījusies, gudriniece apvaicājusies. Ko tu, kūmiņ, labu tur vāri? Vāru kāpostiņus. Vai dosi pasmeķēt? Dos arī. Vai cik gardi, Lapsiņa glaimojusi. Lapsa vēl otrreiz smeķējusi. Tad piepeši sakampusi nabaga Gailīti un posusies ar medījumu zobos uz savu mitekli prom. Kaķītis pārnācis. Pirtiņas durvis vaļā un Gailīša vairs nav. Ko nu? Pavisam nobēdājies sācis pēdas ost. Notecējis līdz pat Lapsiņa salai. Nu saprot, kas noticis. Prātojot šā, domājot tā, gribētos visādā vīzē draudziņu glābt, jo varbūt tā salā vēl dzīvs. Tad steidzies tūliņ uz pilsētu, kur nopircis vijoles. Nu devies atpakaļ pie alas cauruma un sācis spēlēt žēli jūsmīgi. Alā mitušas trīs Lapsiņas, vecene ar divām meitām. Jauko mūziku izdzirdot, viena no jaunākajām skries palūkot, kas tas tāds par muzikantu. Bet ko tik pabāzusi galvu no cauruma ārā, Kaķītis nokampis, izvilcis un nokodis. Spēlējis atkal. Otrā jaunā nevarot alā vairs nociesties, nāks arī tā skatīties. Kas tur tik jauki spēlē? Varbūt, kas zina, varēs slaiki izdancoties. Šito manīgais Kaķītis atkal nočiepis. Vecā nu palikusi viena pati. Krāsns kuroties, baltmaizē mīkla samīcīta. Rūkstot pāri trauka malām, Gailītis sasietām kājām plezdinoties pabeņķē. Vecene gaidījusi, gaidījusi, bet nieki vien būs. Meitas jau pašas atpakaļ tik drīz vis nenāks. Sākusi pukoties. Tas sliņķis palaidnis. Es zinu, viņas sākušas dancot un neliekas vairs nezinis, ka krāsns jāslauka, baltmaize jācep, Gailītis jānokauj un jānoplūc cepetim. Pag, pag, tas sliņķis ar pažagu. Slota krāsns slaucīšanai, parasti no žagariem ar visām lapām un skujām. Trenkšu pie darba, un tas velna muzikants ar dabūs savu tiesu. Nāks tāds man te darbu kavēt.
Lampačojusi nu pati laukā, pažagu nopakaļ vi līdz velkot. Tik līdz galvu izbāzusi no cauruma, capts! Muzikants nokāmpis un novēcis ir šo. Lai gan no iesākuma vēl sirdījusies, ka palaidnes iedrīkstoties viņu vēl piejoko tādā neķēlīgā vīzē. Kaķītis spēlējis vēl labu brīdi. Bet, kad nekā vairs nesagaidījis, šļūcis pats alā iekšā. Tur nu atradis labo draudziņu nāves bailēs ķepurojamies. Atraisījis saites, dūšīgi iepēris par nepaklausību un krietni sarājis. Tad slaucījuši krāsni, cepuši baltmaizi un ēduši kā pa dzīrēm. Daudz raušu stiepuši prom no savu pirtiņu, bet gailītis no šās reizes vairs nevienu citu nelaidis pie sevis iekšā, kā vienīgi kaķīti.